gandrīz vai jāsaka labi vakar. Cerams, ka ārā paliek tumši, cerams, ka jūs visi neaizmiksiet prezentācijas laikā, bet, nu, principā, kā jau jūs teica, tad es parunāšu par kaut kādiem konkrētiem cipariem, mērījumiem šajā nozarē. Es nezinu, kā tad tas pointeris īpaši nolika. Tātad, principā, diena ir otrajā pusē, un mēs jau saprotam, par ko mēs runājam, bet tomēr es minēšu piemērus par šo autotransporta un uzglabāšanas nozares tādiem sadalījumiem. Tas ir pasažieru un kravu pārvadājumi ar dzelzceļa palīdzību, autotransports, ūdens transports, tai skaitā un avio pārvadājumi arī tā kaut kādā nelielā daļā mērījumi nav daudz, bet tomēr tā kā ir ko parādīt. Noliktavas un reāli jāsaka, ka par pastu un kurjeru darbību gan man nekāda piemēra nav, tā kā šīs ir tās sadaļas. Protams, mēs runāsim par tiem pašiem mīļajiem, labajiem jau simtkārt pieminētajiem fizikālajiem riska faktoriem, apgaismojuma mikroklimata trokšņa un abu divu veidu vibrāciju mērījumiem, kā arī par ķīmiskiem riska faktoriem, par to mērījumiem, kas bieži, principā, tā kā netiek pietiekami varbūt arī novērtēt, jo liekas, kas tur ir noliktavu un tā kā kaut kāds autotransports, nu, pa lielam nav tīri darbs ar ķīmiju, vai ne, bet reāli ir jāņem vērā visi tie darbiņi, kas valkās līdzi šitajiem nozarēm un tā kā darbiem, ko tur dara cilvēki, tie ir, piemēram, dažāda veida remonta darbi, krāsošana, metināšanas aerosolus un arī smagie metāli pie tādiem procesiem, eļļas pie dažādām tīrīšanām, apkopes šķidrumi, šķīdinātāji pie mazgāšanas vai šķaidīšanas vai tās pašas krāsošanas. Protams, putekļi, metāli un abrazīvie, tas ir vairāk raksturīgi tieši tā kā remonta darbiem, kas strādā ar tiem tā kā metāliem un papīra un polimēru putekļi, tas ir raksturīgi noliktavām, kad arī ik pa laikam cilvēki pamēra, bet nu labi, ka tās koncentrācijas nav lielas, piemēram, kā pakošanas stendos, ja? Kad pako kaut kādā vai nu papīra materiālā vai polimēru materiālā. Kā arī jau pieminēja kāds no kolēģiem par izpildes gāzēm, kas arī ir diezgan svarīgi. Varam redzēt, kas tie ir, tā CO, CO2 un SO2, NO2 kvēpi, kam tiek pakļauti gan paši tie braucēji, viņi to sāpojas un elpo, gan arī tie cilvēki, kas noliktavā reāli strādā, jo īpaši pie ķīmiskajiem riska faktoriem jāsaka, ka jūs arī noteikti labi visi zinat, ka principā, ja ventilācijas trūkums arī ir liela problēma, un vai arī ventilācija ir vienkārši neefektīva, un tādā veidā tās ķīmiskās vielas sasniedz tādu bīstamu koncentrāciju lielāku, ja, kam nevajadzētu būt. Šeit mēs varam redzēt mērījumu skaitu, ne skaitu, bet to principā sadalījumu kopš 96. Gada līdz 2012. Gadam diezgan raibi izskatās, ļoti raibi, bet, nu, principā tie ir dati no, visi dati šajā prezentācijā ir tieši no higienas un arodslimību laboratorijas, mūsu laboratorijas mērījumi. Protams, ir citas akreditētas laboratorijas, kas arī mēra, tā kā tie skaitļi, nu, ir tīri, cik mēs mēram. Un te mēs, principā, varam redzēt, ka, jā, tas sadalījums pa faktoriem, ko tā kā mēra, ir diezgan atšķirīgs, bet vēl joprojām, nu, mēs varam tā kā izkristalizēt kaut kādus tādus tipiskākos. Tie ir trokšņi, kā mēs varam redzēt, es pamēģināšu parādīt ar peli, laikam pati neredzu neko, bet, jā, tie ir trokšņi, apgaismojumi, mikroklimata rādītāji, kas ir gaisa kustības ātrums un temperatūra mitrums, tā kā, principā tie ir tie mērījumi gadu sadalījumā, bet, protams, ir jāņem vērā pie mērījuma analīzes, kad visi tie skaidri arī ir relatīvi, jo tomēr cilvēki, darba aizsardzības speciālisti, bieži vien arī paši darba devēji pasūta mērījumus jau tajās darba vietiņās, kur ir tā kā identificēta kaut kāda problēma, vai tā ir sūdzība, vai tas ir pēc darba vides risku novērtējuma, tā kā ir izlemts, ka tur tas līmenis varētu būt pa lielu, tāpēc, nu, varbūt mākslīgi tie līmeņi ir bišķiņ pacelti, tas nav tā kā inspicēšanas mērījumos veikt, bet tīri pēc pasūtījuma. Nu, pārējot sīkāk pa riska faktoriem, šeit mēs varam redzēt trokšņa mērījumu skaitu tieši transporta un uzglabāšanas nozarē, un ļoti skaisti varam redzēt 10. un 11. Gadu, tā kā, nu jā, tas mērījumu skaits ir audzis, pateicoties tam, kad noteikti jūs visi arī zinat par atbalsta programmu darba devējiem, de minimis programmu, kuras ietvaros varēja bez maksas veikt mērījumus, darbības riska novērtējumus un arī mērījumus, tā kā, principā, tie mērījumi pieaug. Un varam redzēt, ka, nu, principā, kaut kur no tiem lielajiem cipriem ap 40% no visiem mērījumiem neatbilst arodu ekspozīcijas robežvērtībai. Vibrācija situācija ir bišķiņ savādāk, mērījums skaits, protams, tāpat 10. 11. Gads ir manāmi pieaudzis, bet tās neatbilstības ir, principā, varēja no 80 līdz kaut kādiem 10%, tā kā tas nav tā tīri prognozējums, nevar pateikt, cik tie procenti. Tāpat arī par plauksas rokas vibrācijas mērījumiem šeit gan ir tikai 10. 12. Gads, bet var redzēt to skaita pieaugumu, nu, principā tas nabaga vieninieciņš 12. Gadā transporta nozarē, kas tā kā tas, kas ir nomērīts, pārsniegumu nav šajā gadā.
Tā kā runājot par troksni un vibrāciju kopumā, un tā vispārīgi transporta un uzglabāšanas nozarēs ir tā, ka, protams, šie līmeņi ir atkarīgi no iekārtas tehniskā stāvokļa, kā jau tas ir logiski tā kā izrietoši, vai tās, piemēram, vibrācija, kāda ir amortizācijas sistēma, kāds ir tā kā sēdeklis un amortizēšana. Auto iekrāvējiem diezgan aktuāli ir riepas, vai tās ir kaučiku riepas vai pumpējumās, jo, principā, kaučiku tas būtu jālieto iekštelpās uz diezgan līdzinām betonētām grīdām, tā tas, protams, arī nenotiek Latvijā bieži vien, un, kad brauc tā kā pa kaut kādu bedrainu pagalmu, nu, tās kaučiku riepas ir tādas, tā kā atšķirību var just, vai tās ir pumpētās vai kaučiku, piemēram. Protams, ir atkarīgs no braukšanas kultūras un manevriem, jo, principā, var pat ar labu tehniku un pa labu noliktavas kaut kādu pārklājumu ar rocinu noraut tā, ka, nu, var labi tā kā pakratīties. Un, kas Latvijā ir ļoti arī raksturīgi, un, diemžēl, tie braucēji tiek pakļauti tai lielākai vibrācijai tieši ceļa seguma dēļ, jo, principā, pat ar labu tehniku braucot pa bedrainu ceļu, ir tā, ka, nu, tā vibrācija ir liela. Un, attiecībā uz autotransporta pārvadājumiem, kravas pārvadājumiem un, piemēram, dzelzceļa ir jāsaka, ka gan troksnis, gan vibrācija ir atkarīgi arī no kravas smaguma. Tukšāka fūra, tā sakot tādiem tautas vārdiem, ir varbūt kratās tīri vairāk nekā pat tā kā, ar lielāku kravu. Tāpat arī vilciena tā manevrēšana ir atkarīgs troksnis un vibrācija atkarīgs no tā, cik tad viņai vagoni ir vispār piekabināts. Nu, principā, tad tālāk sekos dažas tādas, nu, tie ir reālie mērījumi cipari pa dažādām autotransporta tā kā veidiem, varētu teikt. Šeit mēs varam redzēt tieši kravas automašīnas un troksnis, visa ķermeņa vibrācija un plaukstas rokas, lokālā vibrācija, varētu teikt, mērījumi. Un, principā, te mēs redzam ekvivalentais LAQ, tas stabiņš, jā, es nezinu, būtu mēģinājuši iziet no kaut kā parādīt. Jo, principā, visās tabulās pēc tam seko vienās princips tā, ka LAQ tas ir tas pamērītais izaļošais trokšņa līmenis, ko tā kā pamēra tā iekārtai. LX tas ir tas pārreikinātais, ko mēs salīdzinām ar aerodinamikas šobrīdvērtību. Tas ir pārreikināts reālo darba laiku. Tā kā, jā, tas ir tas vidējais no visām pamērītām, šī skaita pamērītām, laika periodā pamērītām kravas automašīnām. Vidējais rādītājs tad ir maksimālie un minimālie no visiem šiem pamērītājiem LAQ rādītājiem. Ekspozīcija, tāpat arī visa ķermeņa vibrācija vidējais rādītājs, kas tā kā ir pamērīts, principā samērā augsts 1, ja mēs pieņemam, ka 1, nevis pieņemam, bet normai 1,15, tad varam redzēt, ka jā, tās kravas automašīnas diezgan tie vibrācijas līmeņi mērķi būtu lieli, un maksimums 4,27, kas ir tiešām daudz, kas ir pārsniegums četrkārtīgi. Tad mēs pieņemam, ka šitie gadījumi ir tādi, ka tā nav vienkārši braukšana, bet tā tie ir kaut kādi manevri un veikšanas, varbūt kaut kādas kravas ņemšanas, kaut kas specifiskāks, jā. Un plaukstas rokas vibrācijas mērījumi 1,6, tas ir tas vidējais, bet principā rekur jāsaka, ka ir arī tādi gadījumi, kad nu, aiziet ar 3 vai 5, principā tā vibrācija ir uz plaukstas rokas. Kravas automašīnās ir samērā, mēdz būt samērā liela. Šeit ir piemēri par iekrāvējiem un autokāriem, par ko iepriekšējais kolēģis arī daudz diezgan stāstīja, bet tie līmeņi, principā, ja mēs skatāmies ar iepriekšējo ar tām kravas automašīnām trokšņa līmeņiem, tad varam redzēt, ka tas vidējais rādītājs trokšņa līmeņiem pamērītājs 82 šajā gadījumā ir diezgan atšķirīgs, tāpēc, kad auto iekrāvēja ir vaļēji, tas ir viens, tā trokšņa izolācija nav, jā, tā kā nodrošināt, teiksim, tā tīri eksploatācijas, tehniskās eksploatācijas dēļ, kā arī tas, kad auto iekrāvēja brauc cehos, un cehos tas fona troksnis arī ir liels, tā kā, nu, principā to arī ir jāņem vērā. Visa ķermeņa vibrācija, tas vidējais rādītājs, varētu teikt, ir samērā augsts, kā jūs redzat, 0,9, tas arī tiešām, tā kā tas rādītājs ir liels. Un maksimālie līdz pat 2,19. Plaukstas rokas vibrācija arī līdzīgi, kā kravas automašīnām varie diezgan lielos diapazonos no 0,1 līdz 4,7, no minimālā līdz maksimālajiem. Tātad autobusi, kas principā uz mums kā uz pasažieriem arī, uz visiem attiecās lielākoties laikam. Un šeit mēs varam redzēt no tiem visiem mērījumiem, dotajā gadījumā, nu, tā kā 150 autobusu mērījumiem, vidējais trokšņa līmenis ir 71,7, it kā tas nav pārāk daudz, principā mēs runājam ar 65 decibeli kaut kur tādu apmēram līmeni, un visa ķermeņa vibrācija 0,78, nu, jāsaka, tas arī nav maz vai ne, ja pieņem, ka tā darbības vērtība zemākā ir 0,5 visa ķermeņa vibrācijai, tad principā 0,78 jau ir jādomā par risku izvērtēšanu un tālāk izritošām sekām. Plaukstas rokas vibrācija arī tā kā vidējais nav liels 2,5, bet maksimums sasniec, ir tādi mērījumi, ka tā vibrācija uz stūras ir diezgan liela un sasniec aerodispozīcijas robežvērtību. Un tālāk mēs arī varēsim redzēt troksni un abas divas vibrācijas atkarībā no seguma, pa kuru tā kā brauc.
autobusus, tas laikam, jā, jā. Lai nereklamētu, šie nav izdomātie līmeņi, tie reālie pamērītie līmeņi, vienkārši es tās markas apsaucu burtiņiem, lai nereklamētu, antireklāmas netaisītu, bet varam redzēt, ka braukšana pa asfaltu un braukšana pa brugi, kā atšķirās trokšņa līmeņi. Tā kā, principā, pirmkārt, autobusi atšķirās savā, starpā tas ir skaidrs, kā jau mēs minējām tos iemeslus iepriekš, kāpēc vispār atšķirās, un arī skatoties tīri horizontāli, kad tā braukšana pa brugi pats varam redzēt, ka viņa tiešām ir skaļāka, 74 līdz pat 78,9, varam redzēt vienam tam autobusiņam, kad principā vēl bišiņu, nu, gandrīz vai austiņas būs jāvelk autovadītājiem. Šeit ir aplauksas rokas vibrācijas mērījumi, arī tie rezultāti, nu, jau sešiem autobusu tā kā veidiem, un braucot pa asfaltu, braucot pa brugi. Principā tā atšķirība atkal mēs redzam, ir diezgan liela gan autobusu starpā, no 1,18 līdz 2,6, kā arī braukšana pa asfaltu un brugi ir stipri atšķirās, un sasniedz pat tādus gadījumus, kad rekuru plaukstu rokas vibrācija ir 5. Principā diezgan tā pamanāmi. Visa ķermeņa vibrācijas mērījumi, arī braucot pa asfaltu un braucot pa brugi, te ļoti labi var redzēt atšķirību, jo principā divreiz vismaz atšķirās tā vibrācija, ja mēs skatāmies divus blakus vertikālos stabiņus. Un principā varētu teikt, ka 3 no 6 autobusiem ir tā, kad ir vai no robežas, vai no pārsniedz 1,15. Tātad tālāk runājot par tiem autotransporta tipiem un mērījumiem, šeit mēs varam redzēt arī vieglās automašīnas un mikroautobusus, ko, protams, arī tā kā lieto logistikā pārvadājumos, pasažieru pārvadājumos un tā tālāk. Un tie līmeņi, protams, ir zemāki nekā lielajai tehnikai un tehnikai, ko eksploatē tīri ražotnēs, piemēram, kā auto iekrāvē, kad gan troksnes ir samērā masas, ja pat mēs skatāmies maksimālo līmeni, pamērīto LIQ 73,5, nu, tā kā nav tik traki. Vibrācijas mēdz būt arī pāri, kā mēs varam redzēt, maksimums 1,41, un plaukstas rokas vibrācijas arī, tā kā, nu, principā, no šiem mērītiem gadījumiem neviens nav pārsniedzis. Jā, tad tālāk turpinot par transportu, kā jūs minā arī dzelzceļa, transports ir viens no, kur mēs tā kā mēram, un šie ir vienkārši, nu, konkrētie piemēri no mērījumiem, kas tā kā šeit atspoguļoti, bet, kā jau minēju, no kravas smaguma ir atkarības tīri attiecībā uz vilcienu, gan troksnes, gan vibrācija, gan arī no tām vilciena braukšanas pozīcijām, kad viņš manevrē, protams, no sliežu stāvokļa, vai tās ir kaut kādas pārmijas, nu, tas tā kā pats pa sevi tehniski laikam ir skaidrs, nu, no vilciena ātruma. Un šeit mēs varam redzēt piemēru par dīzeļa telpu, kur, principā, tas troksnes varie līdz pat 97, gan drīz vai decibeliem, diezgan augstu. Un jāsaka, ka tie palīgstrādnieki, mašīnas palīgstrādnieki, viņi jau tur uzturās diezgan normālu laiku, jo viņi tiešām laicīgi periodiski pārbaudīja, jo tas ir diezgan tā kā nopietni, un viņi tur ienāk un uzturās, jā. Tāpat arī dīzeļa telpā vibrācija varie no 0,3 līdz 0,6 gan drīz vai tā kā, kas principā nav daudz. Tomēr sliedes nav ceļš, tā kā, nu, skaidrs, ka vibrācijas dzelzceļa transportam ir mazākas nekā autotransportam. Manevrēšanas laikā trokšņi arī varie no 58 līdz 80, un principā, kas ir diezgan raksturīgi attiecībā uz trokšņu dzelzceļa transportam, kad tiem mašīnistiem, viņiem ir tāds tā kā drošības signāls, laikam, jā, kad noteikti tie, kas strādā, zin vai ne, kad tā kā nopīkstās un pīkst, diezgan skaļi nopīkstās tiešām, var pamosties, ja pat ir aizmidzis, bet tāpēc tā kā tie trokšņa līmeņi ir tik lielās variācijās, kad jā, cik ātri tas mašīnas nospiež to pogu un cik ātri tas trokšņas tā kā pārtrauc pīkstēt vispār. Nu jā. Tad tālāk runājot par dzelzceļa, nu, pasažieru pārvadājumiem, tas ir vienkārši tāds arī piemērs mērījumiem, jāsaka, droši varam braukt, viss diezgan smuki izskatās, droši, attiecībā pret darba normām, tie vienkārši trīs dažādu veidu vagoni, braukšanas ātrums plus mīnus vienāds, sliedes arī, tā kā tie apstākļi plus mīnus vienādi, varam redzēt mikroklimatiskos tos rādītājus, kas ir normas robežās arī attiecībā uz darba vidi, un gan troksnis, gan visa ķermeņa vibrācija, tie cipari nav lieli, nav biedojoši, principā diezgan plusi. Aviotransports šeit ir tāda tabula briesmīga, es nezinu, cik labi jūs tur varat redzēt, es liekam atkal iziešu kaut ko priekšā. Jo šeit ir tā, ka jā, mēs vienkārši skatāmies trīs dažādu tipu līdmašīnas, divas ir Boeing tipa un viens ir tas Popular tipa līdmašīna, un tas ir troksnis tā kā vibrācija tiem trīs dažādu tipa līdmašīnām. Un arī pilota darba vieta, nu, tāpēc, kas ir tas izvietojums līdmašīnā, jā, vai tas ir pilots, vai tieši stjuarta darba vietas tās ir, un pat trīs tā kā tādi, nu, galvenie procesi, ko varētu izbīt, tai pacelšanās, lidojums, pat nolaišanās. Tā kā tie cipari, principā, ir diezgan atšķirīgi, var teikt, ka troksnim visās trīs
lidmašīnu, visos trīs lidmašīnas tipos, tie trokšņa līmeņi lielākie atšķirās dažādos procesos, piemēram, Boeinga, pirmā Boeinga gadījumā tas ir tieši lidojuma laikā, tad te ir pacelšanās laikā, te ir nolaišanās laikā, tā kā tās variācijas ir diezgan lielas, un mēs visi, nu, lielākoties, pieņem, ka daudz ir lidojuši, un zinu, ka, nu, gan tas lidojums ir atkarīgs no daudz, gan tā nosēšanās, pacelšanās, tā kā, principā, protams, tie rādītāji ļoti tādi variabli. Un jāsaka, ka vibrācijas ziņā pilotu un pjotu, nu, tā salona, teiksim, tādas atšķirības nav lielas, bet trokšņa ziņā atšķirības ir diezgan tādas, nu jā, pamanāmas, ka tomēr salonā ir bišķiņas daļā, nekā tas ir pašiem tā kā pilotiem, jā. Un, neatceros, ko es vēl gribēju teikt, bet man būtu nebija svarīgi. Un arī jāsaka, ka runājot pa citu fizikālo risku faktoru, tas ir mikroklimats, ļoti raksturīgi ir tas, ka gaiss ir ļoti sauss lidmašīnās. Nu, tie ir tas, ka tehniski nodrošina to piepildīt tādas lietas, ka principā lidojuma laikā pilota kabīnē sākot no 9%, kas nu, ir vienkārši, tur var lidojuma laikā gan drīz vai izžūt, jo īpaši aktuāli sievietēm vai ne, visu ādas kopšanu un tādām lietām, bet tas tā ir. Kā arī lidmašīnas salona atšķirības arī nav tas tik lielas, mitruma rādītāji ir zemāki, nekā tam vajadzētu būt. Par ūdens transportu principā tas ir tāds, nu, vienīgais piemērs, lai pieminētu to troksni mērījumiem. Vibrācija netika mērīta mūsu gadījumā, varbūt kāds ir, bet, nu, principā, līdzīgi kā dzelzceļa transportam, dīzeļa tajā nodalījumā tas trokšņa līmenis ir diezgan liels, līdz pat 95 decibeliem, bet pašā, tā kā, pašās tajās kaītēs, un tas ir atkarīgs no, troksnis ir atkarīgs no izvietojuma, attiecībā pret dzinēju un tā tālāk, un tā kā atšķirībā troksnis atšķirās tā kā manevrējot un no ātruma, un tas diapazons ir tāds, jā, no 57 līdz 63. Un tad tālāk turpinot jāsaka, ka visiem transporta tā kā nozeres uzņēmumos gan jau, ka visos ir kaut kādi tādi palīgi darbi vai remonta darbi, un principā šeit ir mūsu mīļais labais fleksis, kur izmanto, man liekas, jebkurā nozerē, un šeit ir tādas, vienkārši gribēju parādīt tās atšķirības, kad tas ir troksnis un vibrācijas līpējot, ar tā kā to slīpmašīnu, ja fleksis augstu vienkāršāk, un griežot. Principā atšķirības trokšņa ziņā slīpējot un griežot nav lielas. Tie vidēji rādītā mēs varam redzēt 95, tā kā salīdzināmi. Vibrācijas ziņā slīpējot tā vibrācija ir lielāka. Nu, tā šie cipari izskatās. Arī salīdzinot tos maksimālos rādītājus, nu, principā slīpējot maksimālais bija 12, kas bija mērījis, griežot gan 24, kas principā ir 5 reiz pārsniegums. Arī pneimos krūgrieznis ir tas, kad ko lieto autotransporta apkopē, remontē un tā tālāk šajā nozarē kā tādā. Tā kā principā tos rādītājus mēs arī varam redzēt, kad no minimālā no 74 līdz 107, tas troksnis varīja vidējas 94, kas ir nu, diezgan skaļi, bet mēs noteikti arī jūs visi zinat, kas ar to ir sastapies, ka tas arī tīri klausoties ir diezgan skaļi. Bet varam arī redzēt, kad pārskaitot uz to ekspozīcijas laiku, ko mēs salīdzinām ar normatīvu, jā, tad principā tas vidējais rādītājs jau paliek 88, tāpēc, kad paldies Dievam, nestrādā jau visu dienu. Tie ir tādi, nu, īslaicīgie darbi, varētu teikt, tāpēc tā reālā devona ekspozīcija darbiniekam ir mazāka. 88, bet nu vienalga tas ir vairāk 87. Tāpat arī par vibrāciju, kad vidējais ir 2,9 un maksimālais 3,7, tie ir tādi, var teikt, mazākie skrūgriežņi, ko lieto. Jo, re, kur mēs varam redzēt to piemēru, mēs paši arī bijām mērījuši par tādu lielo pneimo skrūvgriezi, ar ko skrūvē tās lielo fūru, kā lai paskatās, ne gaikas, bet, nu, skrūves, jā. Tā kā, principā, tur vibrācija ir diezgan nopietna. 68, jūs varat iedomāties, ko nozīmē pat noturēt kaut ko tādu, kur vēl nostrādāt, tā kā, nu, kaut kādu dienas daļu. Nu, tie džeki, viņi, protams, rada risinājumu, ka viņi tur mainās un mēģina kaut kā, lai tiešām atvieglotu savu darbu un to pakļautību vibrāciju samazinātu. Nedaudz pieskaroties par trokšņa avotiem noliktavās, nekādi līmeņi, ko es tā kā jums varētu pateikt un parādīt, nav, bet tas ir tāpēc, ka principā nemēra, jo tas viss ir zem 87 un pat zem 80 bieži vien, bet tie galvenie avoti ir tādi, ka tie, tās ir dažādas iepakošanas iekārtas, vai tie ir lielie stendi, kas iepako, vai tās ir rokas, tā kā rokas instrumenti tie ir. Vai arī dzesēšanas sistēmas, ventilācijas, tas arī rada diezgan lielu to fona troksni, transporta kustība un, protams, arī visādas padošanas līnijas un konvēri un tādas lietas. Apgaismojuma skaits, laikam, ir jāsasteidzinās, vai ne? Apgaismojuma mērījuma skaits un neatbilstību skaits, šeit mēs pieņēmām par to neatbilstību 300 luksi, jo tas vienkārši tāds vidējais, pret ko ir vieglāk attiecināt. Protams, mums ir labi zināms, kad noliktavās tas ir no 100,
kas ir tā kā nepieciešamais, rekomendējamais līdz 500 darbam ar papīru vai krāsošanas darbu, piemēram, kaut kādai kvalitātes kontrolē 750, bet 300 ir vienkārši tas, ko mēs paņemam par attiecību un varam redzēt, ka tie pārsniegumi skaiti ir tiešām lieli, līdz pat 50-80% no pamērītajiem apgaismojums neatbilst. Un principā, protams, apgaismojums lielākoties tiek mērīts uzglabāšanas, tā kā nozarē, transporta nozarē, nu, neviens jau nemērīt kā nekādās dīzeļvilcienos, ne citos transportos. Un principā šeit ir tādi vienkārši piemēri atkal no mērījumiem, no darba vietām, noliktavas vadītāja darba vieta, piemēram, darbs ar dokumentiem 193 decibeli. Principā tā ir noliktava it kā 100 luksi būtu jābūt, vai ne, tai robežvērtībai, rekomendējumam lielamam. Bet darbs ar papīriem, un mums atkal jāskatās, vai tie 500 luksi vai 100. Tāpat arī starp noliktavas plauktiem, 85, tas ir tāds gadījums visdrīzāk, kad noliktavas plaukti, viņi tiek transportēti un pārvietoti, bet tos gaismas ķermeņus nav tik viegli nomainīt, un viņi nav tik mobili, lai viņus vienkārši pārliktu. Tāpēc tīri ar plauktiem tiek nosakts tas apgaismojums, un 85 tas tiešām tā kā, nu, ir pamāz, vai ne, jo īpaši, ja tur cilvēkiem ir kaut kas jāmarkē, jānolasa vai jākomplektē kaut kāda tā kā krāva. Un arī tāpat komplektācijas daļas vadītāja darba vieta 265, darbs ar papīriem, vai tie ir 500, vai tie 100 luksi, viss ir jāvērt atkarībā no, cik ilgi cilvēks strādā ar tiem papīriem. Un kā jau es laikam minēju, kad principā noliktavas pārsvarā ir lielas telpas ar augstiem griestiem, un tie apgaismojumi ķermeņu izvietojumi ir diezgan augstu, kas pirmkārt, protams, samazina to apgaismojumus darba virsmas, tas ir viens, un otrs, kad arī principā ir grūti kopt un nomainīt un vienkārši tā kā pārvietot tos apgaismas ķermeņus. Šeit ir mikroklimata mērījumi, temperatūras mērījumi, kas arī varam redzēt, tas zilais, tas ir tā kā kopējais mērījums, skaits pa gadiem, protams, varie, neatbilstību skaits dotajā gadījumā ir vai nu zem 18 vai virs 24, tie ir tādi, nu, komforta līmeņi pieņemtie, ko mēs uzskatām par atskaitas līmeni visiem, lai varētu pielīdzināt darba smagumu dažādām grupām. Šeit mēs arī redzam relatīvā mitruma. Mērījumus, principā, pēdējos gados jāsaka, ka, nu, tā nav tik liela problēma kā troksnis, un jau īpaši nav tik liela problēma kā gaisa kustības ātrums, jo gaisa kustības ātrums mēs varam redzēt, ka, principā, caurmērā 80% neatbilst. Tas ir vai nu zem 0,1 vai virs 0,2. Tā kā, principā, vai nu caurvēja, vai nu bezvēšu, vai nu ventilācijas trūkums, kad gaisa kustības vispār nekādas nav. Un, protams, jāmin, ka, nu, mikroklimatu mēra arī pārsvarā noliktavās, un bieži vien ir tā, kad tas mikroklimats tiek noteikts tīri produktu uzglabāšanas tā kā kondīciju dēļ, kā tas ir kaut kādās, piemēram, pārtikas produktu ražošanā, ja? Kad tur ir jāuztur kaut kādus konkrētos parametrus, un cilvēkam tur ir arī jāstrādā, bet, protams, darba devējs vienmēr domā, nu, par savu produktu, tas ir diezgan logiski. Un augšējais piemērs ir piena produktu tā kā noliktava, komplektētāja darba vieta, plus 4 grādi. Nu, principā tā kā ledusskapī var labi uzglabāties, bet, nu, ar visu to, kad mitrums ir samērā augsts 72 un gaisa kustība 0,22, tad tā darbinieku slimošana ir ļoti aktuāls jautājums šajā darba pozīcijā, piemēram, kā komplektētāji. Jā, darbs uz rampas arī ir tas, kur bieži sastopams sārvēšana un cilvēki dabū kaut kādas savu muguras problēmas un tādas lietas. Jā. Pārējot pa ķīmijām, ir tā, ka varam redzēt to lielo buketi, kas ir dažādos darba procesos, pārsvarā, kā es jau teicu, tas ir auto transporta remonts, ka tā ir krāsošana, špaktelēšana, detaļu tīrīšana, tad ir putekļi, ko es jau arī pieminēju, vai nu papīra, tā kā piemēram iepakošanā, vai nu metāla abrazīviem. Remonta darbos, metināšanas aerosola arī remonta darbos, CO2, tas ir tā kā ogļskābā gāze, ir diezgan raksturīga, biroja telpā noliktavās, pašās noliktavās, un arī diezgan bieži mums sanāk redzēt tā kā tādus maziņos kabinetiņus, kur sēž tie kaut kādi komplektētāji vai grāmatvieži, kas tos tā kā no noliktavas tās preces izdot, tad ventilācija tur nav nekāda, un tie CO2 līmeņi, pēc tam arī būs piemērs, ir samērā augsti, un, protams, izplūdes gāzes, kā jau mēs arī runājām. Šeit ir tie konkrētie piemēri, piemēram, mazgāšana ar petroleju, kaut kādas detaļas, ko mazgā, ko parasti, diemžēl, dara reāli bez simtiem, ne parasti, bet bieži vien, un mēģina vēl pierādīt, ka dara šitā 10 gadus un nekas vēl nav noticis, un darīs šitā vēl 10 vai 20, ekspozīcijas līmenis diezgan liels, 1,5. Tad ir gruntēšana, lakošana, piemēram, butanola koncentrācija, arī ekspozīcijas līmenis, ekspozīcijas indeks pārsniec normatīvu, un tie tālākie piemēri stirolam un tā kā akumulātoru uzlādēšanas telpā arī ir jāpiedomā, kas tur gaisā īsti ir. Un tas piemērs, ko es teicu, 3 reizes pārsniec šīs gatavās produkcijas noliktavas pārziņa darbinieka, kas ir tā kā vagona tipa un kur nav ventilācija. Principā, jā,
pēkšņi diezgan beidzās, viss pati negaidīja. Paldies par uzmanību. Un tur ir kaut kādi tā kā kontaktiņi apakšā. Mums tā kā principā ar laboratoriju vienmēr var sazināties un pajautāt, ja vajag kaut kādus ciparus un tādas lietas.